Bet tagad nekādā gadījumā viņš nedrīkst. Un nav, tad ir rūlī arī nebija iekšā nekas tāds teiks, vai nezinu, kas saka, es varu aizsūtīt. Aha. Bet īstenībā līdzībās sākās par šito, kā viņi vēl sauc to. Pagaidi, nu kurš to izdarīja? Čepāns? Jā. 90, kurā 98. Arī, gadā? 97. gadā. 97. gadā. Viņš, jā. Nu tas ir tas, kad viņi izveidoja to, nu, viņa, to likumu viņa, par... Nekodamā īpašuma nodokļa. Tas ir pa pašu to likumu radīšanas mirkli, ja? Jā, 30. janvārī viņi, kas saka, apstiprināja to un ievies. Nekustamā īpašuma nodokļu likums. 30. janvārī, 97. gadā. Un tur, tieši vat tur, vai nezinu, kas saka, vat, un tur arī viss ir tas. Un viņš, vārds sakot, vispār tika nelikumīgi ieviest, ja? Nē, nu, viņš nelikumīgi parakstīja, un kā Gunta Ulmaņa vietā. Mhm. Tas nozīmē, ka viņš nav likumīgs. Un es jau Šteinam to paziņoju, vai sūtīju viņam arī tam Aivaram, vai nekā, savu Aivaram Ruzāts. Vai tam es aizsūtīju, vai ne, nu, Valdis tas no, kas saka, Brūna, es esmu veikalā, es tev atzvanīšu, tā viņš līdz šeit dienai man atzvanīšu. Jā, šitā viņa visu laiku. O, tu, nu, tad es piezvanīju Aivaram un Aivaram, viņš saka, tas ir ļoti liels pārkāpums. Nē, nu, ko tur pārkāpums? Nu, tas ir noziegums. Tas ir noziegums, jā. Tas taču ir noziegums pret tautu. Tas taču visi piedomājas, cik cilvēki tiek apzakti. Un Martijas tieši var šitas tie apraksts notiek, vai nekad ūdre taisījās to Eiropas, kas saka, nu, sev taisīja ceļu, vai ne? Viņi arī parakstīja, vai nezinu, teiksim, prezidenta vietā, tas ir tās, vai kā, vīķis vietā. Vai nezinu, kas saka, un tad to īsti atklājās tieši. Un nu, viņi jā. Jānotojas vienādi. Nu jā. Un tauts tika izbraucis, un tauts tika izbraucis. Jā. Genocīds. Ar dažiem parakstiņiem nelikumīgiem. Par šito te, vai ne par šito te nodokli, ko vietā uzlikuši atkal reizrībai, tas ir vispār nonsens. Nē, nu pēc vienkārši jābeidz ir maksāt un viss, nu. Nu, bet tu redz, ka viņi, ne, es jau izguroju tā, vai nezinu, kas saka, es jau pateicu viņiem, ja jūs nogriezīsiet man tev elektrību, vienkārši es iešu jums nogriezt, un viss, dos pēc dota būs. Ā, kā tu to esi iecerējis? Kā tu to esi iecerējis? Kā tu viņiem nogriezīsi? Nu, kā, pa klusu aizēju nogriezt. Nu, kā? Jā, nu, arī jebkurā gadījumā... Viņam ir augotņi, vai nezinu, kas saka, kā tad, lai mēs cīnamies, vai nezinu, kas saka. Nē, mums nevajag darīt neko tādu, mums vienkārši vajag beidzot saorganizēties pašiem caur Latviešu biedrību, ja? Jā. Un tad jau viss notiks. Nē, nu, es jau viņiem uzrakstīju pēdējais iesniegums ir tāds, es saku, no kura laika valsts īpašumus palicis pa akcionāru sabiedrību. Tieši tā. Saku, nē, nu, būtiskākais ir saprast to, ka... Tā gaisa pārvadi, tas nāk no Amerikas. Protams, tas taču ir agenda 21, tas ir plānota masu slepkavības plāns. Tu zini, ka viņiem ir globāls masu slepkavības plāns, viņš saucās agenda 21. Vajag nodzīt nos cilvēkus no laukiem, iedzīt viņus iekšā pilsētās nāves nometnēs, un tur vienkārši atslēgs viņiem nostos lielveikals, un viņi visi tur apmirs, un no bankomātiem nenāks vairs tās maģiskās zīmītes un cauri. Viņi jau šito te Liepājas vai ne metalurgu šitā iznīcināja, nu. Pagaidi, tātad īstenībā tu esi baigais malacīts, Brunīt, tu esi atkudējis mums... Nē, jau kā es esmu, saka, es te noklausījos tev, ka piedot tu vispār nedrīkst nevienam. Piedot, protams, ka visiem vajag, bet nedrīkst viņus turēt pie varas, viņi nedrīkst būt pie varas. Cilvēki, kuri nemāk saimniekot un... Viņi sagrābuši varu, nu. Nu, pagaidi, mīļumiņi. Vislielākā nelaime nav tas, ka viņi bruņukiņu. Vislielākā nelaime nav tas, ka viņi sagrābuši varu. Bet gan tas, ka vot tāds Valdiņš neatzvana tev, kad viņš ir pasolījis. Un ka mēs neprotam saorganizēties labi, jā? Mums tas ir jāmācās. Un mums ir jāmācās nedusmoties ne uz vienu, bet mīļi sadarboties. Es tā nevaru. Vari, tici man, tu vari. Nevar, es neesmu tāds, vai ne, es izgāju tam tā ellē cauru, un es zinu, vai nezinu, ko nozīmē nedusmoties. Bet es tev, ieklausies mani, Bruno, tu tik daudz
enerģijas, atdod dusmām, ka tev paliek par maz enerģijas, lai veidotu labu valsti. Nekā nebija man uzlādēt tās tieši. Tic man, tas ir enerģijas nezūdamības likums. Tik enerģijas paliek. Tu pataup to enerģiju un nāc vairāk zvani man. Kad tev nāk dusmas, tad tu man uzzvani. Un mēs to tavu enerģiju notrieksim kā naudiņu uz latviešu biedrības veidošanu. Nu. Nu, kā tev patika? YouTube. Kā tev patika? Viņš atteica, ka nedrīkst piedot. Jā, nu tu jau jums krustnešis samācījuši, ka nedrīkst piedot. Tie jau viņi baigi sazombējuši nabaga letiņas. A, viss ir pilnīgi otrādi, vai ne? Viņam gadi ir jau. Viņam ir daudz gadi, jā. Viņam ir daudz gadi. Viņš mums ir varens vīrs. Un arī ģimene atnot viņu, jā. 73 gadi viņam ir, bet viņam ir jauna sieva un tā tur tāda lustīga trakule. Nu labi, cilvēks man jau sūtību uz zemes. Bet pagaidi, mēs novirzījāmies no tēmas. Tas, ko es tev teicu, ir, ja? Tu arī mums esi luterāns, vai kas tu mums esi? Luterāns? Nu, bet viņi jums māca, ka nevar piedot. Es man atceros, ka man kristī. Jā, viņi jums māca, ka nevar piedot. Šitā, nē, nu tiesi, viņi ar viens saka, ka... Skaidru gaisu, zos pēc zomu. Nu, redzi, nu. Un tā vēl tur dubultās, visas šitās dubultās ziņas, ja? Pagriez vaigu, zobs pret zobu, un cilvēku paliek šizofrēni, saprot? Nē, nezinu, vai ne, tie baušļi jau nav domāti mums, gojām, tie baušļi ir domāti pašiem žīdiem. Tur ir tā lieta, mēs jaucam. Labi, bet labi, lai galvenais ir mums saprast. Tas nav mums domāti. Galvenais mums saprast, ja? Ka grēki netiek atlaisti, Dievi neatlaiž grēkus, un ka mums ir ļoti svarīgi piedot. Un galvenais sadarboties savā starpā. Un izveidot savas aizsardzības struktūras, valsts aizsardzības struktūras. Jā. Ļoti labi zini, vai nekad mēs esam izmēģinājumi trusīšu visu. Es nē. Es vairs neesmu. Viss tik bez izņēmuma mēs esam, bet mums katram tikai ir sava sūtība. Nu, mēs atrodamies savu dvēseļu vingrināšanas telpā, protams. Tā, ja tā, tu to gribi domāt to pašu, jā? Tā faktiski jau, mēs atrodamies Dievā vai radītājā iekšā, vai nezinu, kas saku. Katram mēs esam iesūtīti iekšā, tad mūsu uzdevums katram ir savs. Jā. Vai arī ļaunumam, man liekas, ka tas arī. Nu, mūsu uzdevums ir turēties pie Dieviem, pie gaismas, pie mīlestības. Un ja mums tas izdodas, tad mēs esam īstenojuši viņu iekārtu. Jā, pa to laiku viņi rok bedri tev. Ne jau viņi rok bedri, bet tas ir sātana uzdevums rakt bedri un tavs ir, lai tu tajā neiekrist. Un tajā tu neiekritīs, ja tu negrēkos. Un sirdsapziņa tevi dota. Tu vari turēties vienmēr pa šauro laipiņu. Pašaurot atciņu, mīlestības un labklājības. Tur jau tās teikums ir kārdināju. Nu, jā, nu. Vajag sevi kontrolēt. Labi, klausies, tā man aizsūtīt tev šito te. Nu, atsūti, nu ko tu? Tas taču mums ir ģeniālākais moments, ko tu man tagad pateici. Jā. Labi, es pasūtīšu. Es tevi viņu pārrakstīju. Klausies, Saulīt, mums... Pārrakstīju, vai nezinu, kas ir, kas saka uz kompi, vai ne? Tu septītajā vari būt Rīgā? Nē. Es uz Rīgu nebraucu, dēļ Ušakovu. Man nav tu mašīnu likt. Paga, nu ko tu, mīļumiņ, nu bet kādu mašīnu? Par ko tu runā? Tu taču esi latviešu biedrības, dzīvības komisijas vadītājs. Tu vari likt mašīnu, kur vien tu vēlies. Tāpat kā es to daru. Tā taču ir mūsu senču zeme. Kāds tur Ušakovs vispār? Ušatņiks tāds. Kāds Ušakovs? Es jau vienu mašīnu pārrakstīju uz dēlu vārdu, otru sievas vārdu. Manu vārdu nekas nav. Vai ne, bet riska nāk. Paga, tu tikai domā, ko tu runā, es visu ierakstu, klausies. Ā, tu ieraksti, ja? Nu, jā, nu. Varēs tūlīt skatīties savu sarunu. No. Bet jebkurā gadījumā? Brauc septītajā. Septītais mums ir trešdiena, ja? Trešdien divos. Tev jābūt zinātņu akadēmijā. Mums būs lieli lēmumi jāpieņem. Jo galvenais ir mums pašiem lemt savus lēmumus. Kurā stāvā? 11. Jā. Jā. Cikos? Divos.
Jā, bet mēs strādāsim līdz vēlam vakaram. Tur ir ļoti svarīgi, ļoti daudz, kas būs jādara. Labi, Rita, davai. Jo tas ir tas, ko tu tērē to enerģiju, jā? Tu nāc darbojies Latviešu biedrības komisijās. Tā ir tradicionālā valsts struktūra, kā brīvvalsts laikā bija. Tā īstenos atversmes otro pāntu. Es jau esi iestājies šteina, tad nākotnē, pagātnē un nākotnē. Nu, bet tas, nu, tu taču pats saproti, tas nav nopietni. Mums vajadzīga tradicionālā valsts struktūra. Nu, bet Latviešu biedrības ir tradicionālā valsts struktūra, brīvvalsts laikā izveidota. Tā ir pārbaudīta, caur to viss jau bija mums, ja? Mums nevajag izgudrot riteni, mēs leģitīmi valstiski strādājam satversmes otro pantu īstenojot. Un tur arī to enerģiju jātērē, nevis dusmās. Ja? Labi? Labi. Ļoti gaidīsim tevi. Dusmas tās enerģija. Labi. Nē, nu nav, nav. Tas ir tā ir bedre, kur enerģija aiziet nevietā. Mīlēt vajag vienam otru. Tad caur mīlestību nāk enerģija no augstākiem spēkiem, no dieviem. Tas mūs uzlādē, ne jau dusmas.